Tā. Video. Saulbaigs spīd ārā. Es varu redzēt, ka man loks netīrs no teienas. Labi ir. Es pat apšķu. Jāgāk kaut kāds čībums. Tāds čībums ir loku. Šis man ir blenders. Man tā augšķi ir mētājās. Tas mēs te ir augšu, te blenderējās, tas ir Philips, Pro Blender 4 saucās, Pro Blender 4. Vienkārši varētu tāds, ka es kādu mēnesi nebija lietojis, un es nevarēju, nu tagad jau es pagriezis, bet tas tā, vispār viņš negriezās, vispār negriezās, es tur knap izkustināju, vispār negriezās. Tagad viņš jau sāk griezties, kaut cik griezties, un tā, kas te ir? Te ir tā. Te. Nu, vienkārši var pārbaudīt, vai viņš tu griežas. Es domāju, ka viņš negriezīsies. Nē, abī pukī negriezīsies. Tā, man ir špricīt. Šķērēm jāpūt. Tā, negriezīsim. Ipakojam. Tā, tā ir špricīt. Nu, pie 7 santīm. Aptiekā 7 santīm. Es 5 gabals nopiek. 5 gabals. 10 špricītes. Nu, tāds lielās. Tāds lielās. 5 gabals. 5 gabals maziņās. Tās 22 mm, kaši tās 2,5. Un adatiņa tīva iekšā. Tā. Šitā rubīte mēs izņemam ārā. Šis palīgās. Jā. Un es gribu izvirt tādu mazu sormiņu bakām. Es pricītu izpricē tikšu. Es viņu tur netiek. Nu, neredz. Es viņu tagad vilkt ārā. Un bēlēt, ja es nesalaužu. Nu, viņš kāds 6 gads vecs. Pirmais mēs šito te izvirpsim caur. Es domāju, ka kūtiņas sadecēs, te mazgāju, varbūt tās, un kūtiņas sarūsēs, tas kūtiņas. Un es domāju, izvirpts cormiņu te tādi, izvirpts cormiņu bakām te. Un es pricītu, vienkārši vēļi to iekšā. Tur man jāatrod, kur bits, apmēram tādā diametrā. Te man magnētiņš iekšā stāvē. Apmēram. Tas būs tīvākais. Nu, tīvāks vēl. Nu, tas ir tā, ir nākla kaut kā. Tā. Un te ir, o. Vai ir kīt tīvāks kaut kāds, o. Tīvāks. O, tīvāks. Špīts ir. Špīts knap piesa caur. Atidām visu tīvāku kurbīti. Es viņu te taisīšu, varbūt taisni. Upšu gar malu. Taisni irkšu un viss. Tad mēs ilgt kurbīti. Tā ir galviņa, kas ir nupikt. Depo, es pat mūkās to galviņu. Pa 3 eurā nopiek, kaut ko tam līdzīgi. Ir taisnīt. Nu, viņi tā ņemā sara, to galviņu. Nu, tā parasti galviņu. Viņi teikšu. Tagad mēs mēģinām izdzirbt. Pagaidu, es to man tur frakstās kaut kas. Kaut kas frakstās. Āmai. Tā mēģināsim izdzirbt. Nolauz. Labi. Es nolauzu rubīti. Labi. Tas ir jau tālāk jau. Tālāk. Varbūt lapas cīt. Viņa vidi. Nē, nu mīlāk, lielāk ir. Tas bija ļoti tīvs rubīts. Nē. Tā. Nē, ka te ir plasmas viņa. Kas tur ir? Tur plasmas ir šitāds, citāds. Blakām to kvadrātiņām, te tieši plasmasiņā, te maliņā, te. Te maliņā tā, augšu izgriežam taisni. Šis būs lielāks cerums. Ir bišķi tālāk. Vien izprūd.
tas, tas tur iet ļoti viegli. Es nezinu, vai izdzirbās, vai neizdzirbās. Nesavirsti. Nekas tur nevarbija. Labi. Pupmīdzis. Tā, es domāju, ka izdzirbās. Labi ir. Pārbaudīt es nekādā. Ā, es piepildīšu to šķidrumu piepildīšu. Un ja viņš tur pazudīs, tad viņš tur būtu piepildījies. Ok, tā. Pricīti paņemam. Tā ir kafija man tajā ir piepildīra. Nu, vai kaut kāds glāzīt. Šķidrumu, kur var, kur var, kur var piepildīt. Ā, kur ir atrad. Atrad glāzīt. Atrad glāzīt tādu. Tagad mēs šito šķidrumu, tā. Tā. Kāds mākons. Tā. Es bišķi sagāšu te. Raucam te tā. Okei. Okay. Un piepildam špicīti. Tas šķidrums. Ok, redziet, mans nāca 1,5 mm. Tagad, tagad es tā. Tagad tā skatās. Neizrubās, jo viņš piepildās pilns. Neizrub, tā. Tad ir kurķi tālāk. Nē, šī neizrubies. Nē, aizgāju. Nē. Nē, tur. Būtu kāda šaiba pakšā. Neļauj to visu pasaku darīt. Tur ir metāla šaiba. Viņa piespiežās metālu šajā, piespiežās, un tur, tur ne, ne, tad neko, neko, tad, tad es neko, tad es neko izdarīt nevarēšu, un šis puses, viņš figāri neko izdarīt nevarēs. Labi, te, te kaut kādī, labi, viss tas šķidrums iztecēja, es jau gribēju kā vienkāršāk, tā tas neies cauri. Doma bija, nebija slikta. Nu, varbūt tās šitas tās skrūvīt atskrūvēs, es nesvarēšu atskrūvēt vaļā šito. Labi ir. Varbūt tās es izrušu te, te, kur tā lāpstiņa, nu, kur tā iekšā turcorums esišu. Tā, tas korums ir, izrubās. Un tur mēs mēģināsim ielikt kaut ko šķidrumu, ielikt. Malo. Tur līst, tur līst, ielija. Tas ir šitējā caurmiņš, šitējā caurmiņš te, te, caurmiņš te, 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 ai, kaut pat viņš izlīst ārā. Ok, ok. Nu, tas tā ielija, tur šķidrum, kas te ir, un atstāsim, atstāsim. Te augšā piliesim pilnu. Un viss, es ir, nu, tos 2 ml. 1,5 ml vienkārši iekšā vienkārši. Un tas, o, šitas viss sūk, tagad vadāt. Ibi, ok. Es atceru, ka netiek apakšā kaut kas. Tāpēc tecēs pupu mīsa. Un tad pārējuši, tad darbu mājā papraubēšu. Tad jātaisa caurmiņš, nevis te augšā, kur tas dzelzīts visur, bet te, te, te jātaisa caurmiņš, te, te caurmiņš jātaisa.
Un tā. Un varbūt tās, izkustēsies. Jo. Nē, kustās jau labāk. Klausies. Kustās jau labāk. Tā. Tā. Ok. Lai viņš tu izmikst. Es domāju, ka pēc tam pagaidu pamēģināsim. Pēc tam es pamēģināšu. Kad jūtas, ka viegli griežas. Nē, tagad jau vieglāk griežas. O, griežas vieglāk. Nu, roku jau var pagriezt. Vajadzētu tā, ka pagriežu viņš griežas riņu, bet nu, es nezinu, vai tā viņš griezas pirms tam. Nu tā, bet... Ok. Var roku pagriezt. Vien pirksti, tā, divi pirksti var pagriezt. Zēt, divi pirksti var pagriezt. Divi pirksti, aiziet tā. A vien pirksti var pagriezt, a vien pirksti nevar pagriezt. Vien pirksti griežas. Divi pirksti. Nē, vajadzētu, ja ka vien pirksti pagriezīt, tas būtu ideāli. Tas būtu ideāli. Beidzās vienu urbītu nolauz, vienu urbītu te no augšu nekas nesnāca. Tur lakam ir šaibiņa kaut kāda. Te no maliņas tā slīp virbjos, un tad tā var izdarīt. Normāli, es domāju, ka ir normāli. Pēc tam, principā, tas ir normāli, tas cormiņi. Pēc cormiņi būs pēc tam kaut kādu jāiztaisa ciet. Es būtu kādu spīšķi ielikšu iekšā kaut kā tamlīdzīgi. Kaut kādu līmību, lai ūdens tur netiek iekšies mazgā, lai tur nepil ūdens un lai tur nesabojājās. Principā viss, šis būs tas viss video vakarā. Atnākšu mājās un papilvēšu, kā viņš griežās. Tā, 5. februārs, te bišķi ekrānu tīrīšu. Es aptaukoju bišķi. Ok, ir tīrā. O, ir tīrā. Tā. Šitas dziet, zē, esi? Zē, vien pirkstiņu griežu. Es nevarēju ar visā četrā rokā pagriezt. Tas ir VD40, jā. Tas ir nākamā dienā, bet jau vakar tas bija, bet es vienkārši biju tagad ieslēgt. Ir ieslēgt. Tā. Tā mēs nākam te malā. Malā. Tā. Nu bija tas šeit. Tā mēs pilksim uzreiz. Šitādā veidā. Ne, nepieskarsies. Es domāju, ka tur. Normāli griežas. Vai brīni, kur ir tā? Toks klauts. Būtu vēl eļļi labi izslēgšu. Ielaidīšu, tā, škrici, tā, piepūtam navīgo šķitrumu, tā, ok, vai daudz īstenības tur, tagad tā, ka mums cormiņš tur ir, vai ka te, Vajadzēt kaut kādu eļu, vajadzēt ūdru. Es būtu atradījuši eļu, pēc tam šis iztīrījās. Es iztīrījās. Labi, lai te tagad es šitie ielikšu. Labi, viss ielik. Lai viņš tur ieļojās, no fika. Ok. Bet man kas vēl ieļo. Vai kādu šito vēl to. Nu, viņš bišķi kauts. Nē, varbūt kauts tāpēc, ka es neesmu izrādījis vēl tas jauzdekt. Tā tāds korpus viņš jāpieskrūvē. Dībens jāpieskrūvē.
Visi ieskļuvē, tas viss, kas tur kopā, varbūt viņš tur bežā, bet nu, bet nu vismaz griežās. Nu, bet tas iztās, es viņu ne, tā neizmazgāju kārtiņu, jo es, kad viņš nestrādāja, es olu īmet iekšā, es atradu, tev šitādu, retro, es no padomu laikiem man ir. Padomu laikos, ja viņš arī bija vec. Viņš padomu laikos jau bija vec. Padomu laikos jau bija vec, jā, tiešām. Tā. Pagai, kā viņš te nākas. Ok, griežās. Un tā. Paplindrēja ola. Tā vispār bija kādreiz tāds stiprinājums. Tā bija apaļa tā druška, ka tas viss nukrit, jau ātri pazud. Un šitādā stāvla, tāds plaisas iekšā redzēt, varētu redzēt tāds plaisas, dzīt, tāds plaisas, tāds dzīt, viņš ir no vecuma, un te pat ir litrs, te litrs, 0,5, 0,5, 0,25, dzīt, pat mērvenības izrādās, bet nezinu, kā viņi tur, jā, tāda fiška, es domāju, ka būs labi, vienīgais, kas ir, Man nav minerāla eļa, ja nu pēc minerāla eļa. Kaut ko varbūt, ka ir man, bet man jāmeklē. Tad vajag ielaist minerāla eļa iekšā tur. Un tie, jo tas īpaši ir neļa, jo viņš iztīrīja visu grūtos tur. Un labi, jau sastrūvēšu, lai viņš tā kauc. Mīz, gan es pārdzīvošu. Līdz nākamam šitādām pirkumam. Man tur cepās vajag kā pleši. Es saku, blendē tikko sastrūvēju, kvādu pīliču, visu sastrūvēju, visu pīliku, visu pieskrūvēju, visu iekšā, vēl neesmu slēdus iekšā, vēl neesmu slēdus iekšā, tā, stīsimies, tā, uzbūzīts, ok, labi, pukmīs, strādā, tā, viņš tā, cietie, Es tādus karplišu cepu. Nīdēju arī karplišu omīti. Omīti saldējumi. Es arī karplišu nekad ļoti atkārt cepu. Parāds eju uz ēdienus, uz to restorānu, tad es paņēmu vārītus cepus karplišu. Bet pats man nekad slinkot vārīt karplišu un gatavu. Nu, citā. Viņš man tālāk tekoši domu. Izcept karplišu, man iedeva te gurķīšu, kā būs, viņi pēc viņus kaut kādu vajadzētu izmantot. Es sagriezīšu kādu gurķīti, kad uzcepsies, uzmantīšu sagriez gurķīti, saputošu olu, divas smēram, un divas olas saputošu, pielikšu piparu klāt, un tam līdzīgi, tagad es vajadzētu ķimenes iebēt. Tad ķimenes iebēt, bišķi, ok, tā. Ķimenēm tas nav. Latviešiem bez ķimenēm tas nav nekas. Un tā, tas ir ķimenes tur ir. Tagad tā, tagad atgriežam atpakaļ. Atgriezamies te man bardak. Tā, tas ir tests. Pēc testiešu vispār vēl strādā. Man tas sanāks. Te ir. Un kā mēs te... Kā mēs te divi solis. Un kā mēs te tā. Šis olis man kas esmu. To vienu olis, trīs olis. Piekārši trīs olis. Kas ir? Divas olis. Trīs olis. Normālis. Tā, tas mēs tiškus te. Man kā mums nokat. Tā. Tā. Thank you.
Wait, is it there? Who's the doctor? Да. Это мать, мать, какой я? Слезем. И слезем. Да. Подожди, а то... Подожди, что есть. Да, viņš vēl gurķvīnu. Nāc, netīvs ir. Vajadzētu viņu mazgāt. Ai, ņemšu tev. Tā. Tā. Un šī tāds ir viņš gurķi. Es gribu ar gurķi, kā tas ir gurķi. Vajadzētu vēl gāļi, bet es bez gāļi, es tikai gurķi. Nē, pavar gali arī tigrīt. Kur tik gali bija? Te nav? Kur es? Ā, tu, tu, tu. Maisiņš tiek. Man ir krūti, visu to. Pavar gali gabalīt tigrīt dažu. Gaša. Viņš krūtis bija gārķis, un īpā, ja gārķis šo tirdi. Bet es gribēju beidzbēt. Tā, ir. Tā, jā. Vai maz dēļi. O, ko, līdz, ko? Ā, man tur ir mērķis taisīt. Es taisīju mērķis, tad bišķi mīlti. Tā, tie mīlti, ok. Tā kā, nu, tiedi, bet, nu. Tā, tā būs vēl viena gruķi. Es nav viņas neapēdušas. Bet vēl. Ir ko redzēt? Ir figā neko redzēt. Divi gruķiši, lai ielas paredz. Tāpēc ir gūt vairāk nekā tāpēc. Ē, uzveši reiz. O, viss, un viss, un mazāk tāpēc. Tā. Tagad uzlikšu uz ļoti maz, maz, maz kaismiņu. Uz maz, maz kaismiņu. Uz maz, maz jaudu. Uz divi uzliek. Tur ir maz jaudu. Es parasti vidu taisu. Te tā. Es atlašu vidu tā. Pulce. Šitā taisu.
tagad viņa ir. Un ielai eļu vidū. Eļu var teikt līdz, nu, tika, nu, līdz, līdz, nu, tā, pilnpilē. Viņš tu burbuļosies, un tā eļa apakšā ies. Un nekas nepietiks, viņš smuk apdegs. Tiek lēnai cepās. Es nezinu, ka 10 minūtes, 15. Es domāju, būs baigi labi. Bet tas ir, pats galvenais, tas bija blender, es vienkārši satēstu, kad bija blender. Ne, es nezinu, ka viņš bija skatās. Blender, jā, pro blenders, jā. Blenders, jā. Pro blend 4. Philips. Ā, es aizmirstu pūdziņu, ieliktīšu man tādu pūdziņu. Tad pūdziņu. To iebāžu iekšā. Oh, tad viss. Tad viss. Tad pūdziņu ir vietā, cilvēt, es viņu pazaudētu un tā. Un vispār bija viegli sataisīt. Viegli bija sataisīt.